Piektdienas 16. septembra rīta cēlienā rosība novērojama Ikšķelas tautas namā. Vēlēšana ieceļņa numurs 687. Vēlēšana komisijas locekļi skaita aploksnes, šķiro un dzīmogo lapiņas, iekārto iecirkni un turpina pieteikumu pieņemšanu balsošanai mājās. Varbūt ir jau bijis kāds gadījums, ka cilvēki jau nāk šodien, piemēram, grib vēlēt. Nu tas ir tradicionāli, jā, ka kāds vienmēr papras, vai nevar nobalsot jau šodien, es, ja šeit esmu atnācis, bet nu, likums to neparedz šo iespēju pirms termiņa balsot. Vēlēšana dienai gatava arī iecirkņu Ogres novadā. Komisijas pārstāvi atgādina, ka pieteikumus balsošanai mājās var iesniegt līdz sestdienas 17. septembra pulkstens 12. No pansionāta šitiem te no tādi saustari, bet es domāju, ka pašlaik ir kaut kur uz kādē 160. Bet rīt intensīvi jau dos rīt, tāpat arī lauki vēl tur bet tā, es domāju, ka kopā būs pāri pa 200 cilvēku, kas būs pieteikuši mājās, varbūt pat vairāk. Centrālā vēlēšana komisija novadam piegādājas 7000 aploksņu un politisko partiju vēlēšanas lapiņu komplektus, kas jau rīt sašķirot tiks nodot Ikšķelešiem Latvijas turpmākās nākotnes lemšanai. Komisija aicina uz iecirkņiem doties ne tikai ar derīgu Latvijas Republikas pilsoņu pasi kabatā, bet arī jau pieņemtu lēmumu. Es ceru, ka vēlētāji nāk uz iecirkni jau pārliecināti, par kuru partiju viņi balsos būs. Zinās arī par personālajām, kuras atbalstīt, kuras svītrot no sarakstiem, ja? Lai tas darbs ritētu raitāk mums un arī pārējiem vēlētājiem. Ja parasti tā aizķeršanās mums sanāk, ka vēlētājs savā nodalījumā vai kabinītē sēž un vēl domā, par kuru no 12 partijām balsot. Iecirknis ar pagarināto darba laiku līdz pulkstens 22 būs Ikšķelas tautas nams. Tomēr komisija neiesaka balsošanu atlikt uz dienas otru pusi. Saimas vēlēšanās Ikšķelē ir liela iedzīvotāja aktivitāte. Pērn no novadā reģistrētajiem 6448 vēlētājiem nobalsoja 73%. Vēlētāju aktivitāte bija par 11% augstākā vidēja valstī. Dāca Tribocka, Zanda Treško, Ogres televīzija.